Re! Viss ēters ir te! Pirmā mācība stunda iespējamai nākamajai koalīcijai. Pat ja ir vairākums Saeimā, svarīgs ir arī vairākums Saeimas komisijās. Par to šodien pārliecinājās Latvijas parlamentārieši, lemjot par jauna klimata un enerģētikas ministra amata izveidošanu un arī par ministru biedru amatu ieviešanu. Jau pašā sākumā, likuma projektu nododot komisijām, šodien viss negāja gludi. Nostājoties pret ministra biedra amata izveidošanu, opozīcija uzsvēra, ka nav skaidrs, ko šī amatpersona darīs. Šajā gadījumā tiek piedāvāts izveidot jaunu pozīciju ministra biedras, ministra draugs, kaut kāds jauns funkcionārs, kas Latvijas valstī izmaksās. Kolēģi, jūs esat pakautrējušies ierakstīt šo skaitli, viņš ir visiem zināms – 93 tūkstoši eiro ik gadu. Ja mēs pieņemam to, kas notiek politiskajos kuluāros, šis ministra draugs izmaksās vairākā 1 miljonu eiro. Vairākā 1 miljonu eiro. Amatpersona, kuras funkcija apraksts ir tik plašs, ka viņš ir nekāds. Atstājot brīvu vaļu valdībai, gan iecelt šos cilvēkus, gan arī pašiem noteikt šo cilvēku kompetenci. Un otrs runātājs bija pieteicies debatēm, lai atbalstītu likuma projektu. Tas bija Ainārs Šlesers no Latvijas pirmajā vietā, bet viņa teikto, ka ministru biedru ieviešanu atbalstošu var uztvert, tikai raugoties uz sacīto ļoti formāli. Ja tiešām mēs neticam tam, ka Latvijā būs profesionāli ministri, tad es uzskatu, ka vienīgā iespēja balsot par to, lai būtu spēcīgi ministru biedri. Bet arī šos uzvārdus mēs šodien nezinām. Un tāpēc es gribētu tiešām katram aicināt pēc savas sirdsapziņas izvērtēt šo konkrēto priekšlikumu un uzskatīt, ja mums nav ticība tam, ka būs spēcīgi profesionāli ministri, tad es aicinu šodien visus balsot par to un likt cerību uz ministru biedriem. Paldies! Un arī par jaunās klimata un enerģētikas ministrijas izveidošanu nākamās opozīcijas deputātu pretarguments bija izmaksas. Savukārt prezidenta nominētais valdības veidotājs Krišāns Kariņš pauda, ka par enerģētiku un klimatu ir nepieciešams atbildīgais. Jo tāpēc, ka šai ministrijai būs vajadzīga atkal budžeta līdzekļi, kurus mēs jau šobrīd zinām, ka viņu nav, ka mums ir iekšzemes koprodukts ar lejups līdošu ekonomiku un ka situācija mums nav vienkārša. Un mēs sniedzam sabiedrībai, ka mēs veidosim ministriju, ka mēs veidosim atkal štatus. Jā, no vienas puses mēs sakam, ka tie štati būs tikai departamenti, kas pāries uz jauno ministriju. Bet mēs, kolēģi, zinām, ka administratīvais resurs, ministra birojs, visi juristi, lietveži, tas viss prasīs līdzekļus. Mums visa klimata politika atrodas varam ministrijā, un mums visa energopolitika atrodas ekonomikas ministrijas atbildībā. Un neskatoties uz to, ka varbūt politiķi, abi ministri, gribētu meklēt, kā sadarboties, mēs esam redzējuši faktiski 4 gadu garumā, ka nespēja vienoties, lai līdz galam izstrādāt pilnīgi saprotam plānu, kas visai sabiedrībai ir saprotams un izpildams. Un ko dar šādos gadījumos? Mūsu valstī paredz, ka ministra prezidents izveido īpašu padomu, tādu padomu ir izveidot, vairāk Saeimas deputāti ievēlēt arī šajai piedalījušies agrāk jau kā privātā sektora pārstāvi. Sanāk daudz cilvēku, lielas runas, atdevas, diemžēl, nav, jo nav īsta atbildīgā. Un rezultātā likuma projektu Saeimā izskatīt uzticēja juridiskajai komisijai, kura tos pirms pirmā lasījuma gan neatbalstīja, jo komisijā vairākums ir valdības veidošanā neiesaistītajām partijām. Dienas beigās gan abi jauninājumi vismaz pirmajā lasījumā tika atbalstīti, jo Saeimas deputāta vairākums balsoja pretēji komisijas viedoklim. Galīgajā lasījumā par to, vai Latvijā būs ministru, biedri un arī jauna klimata un enerģētikas ministrija, Saeima lems nākamnedēļ.